Budapešta augusta beigās nokavēja termiņu tiesas piespriestā soda maksāšanā, ignorēja arī atgādinājumu, tāpēc tagad Eiropas komisija šo naudu ieturēs no Ungārijas kohēzijas un ekonomikas atveseļošanas fondiem. Un pēc tam Ungārijai draud arī naudas sots 1 miljons eiro par katru dienu, kad tā turpina neievērot Eiropas tiesas spriedumu. Bet kas ir interesanti, tad pret citiem imigrantiem no Krievijas un Baltkrievijas Ungāri izrāda krietni lielāku atvērtību, pavarot viņiem savu robežu. Ungārija, kā mēs zinām, paplašina savu nacionālās kartes schēmu, atļaujot vieglāku procedūru darba spēka iebraukšanai no Krievijas un Baltkrievijas. Savukārt Eiropa ir uztraukusies, ka tas radīs draudus visai Šengenas zonai, un par to arī šeit Eiropas parlamentā šodien debatēja un lūk neliels ieskats teiktajā. Tā ir dāvana no Orbāna Putinam un vidējais pirksts pārējai Eiropai. Orbāna iniciatīva ļaus Krieviem izveidot vēl vienu mītnes vietu saviem lielajiem spiegu tīkliem tieši Eiropas vidū. Ja Ungārija atsakās pieņemt kopējo Eiropas pieeju, es aicinu tās kaimiņu valstis atjaunot robežu kontroli, prioritizējot pašiem savu drošību. Protams, te šo pēcpusdienu runāja arī daži Orbāna politikas atbalstītāji, lai gan viņš pats savu runu šeit bija spiests atcelt plūdu dēļ, bet Ungārijas premjers ir arī solījis Briselē atriepties par šo Eiropas tiesas sodu un ar autobusu sūtīt migrantus uz Beļģiju, uz Briseli. Tā kā tas būtu tāds bezprecedenta gadījums, kad viena dalībvalsts instrumentalizētu migrāciju pret otru. Jā, tā strīds starp Briseli un Budapeštu par šo ilgst jau gadus desmit un pagaidām tikai turpina palielināties.